iepriekšējiem runātājiem, Andrim, laikam šķiet, ka krīze ir pāri un ka mums ir jāstartē ekonomika. Es domāju, ka vēl krīze nav pārvarēta. Protams, viņa būs jārestartē, bet tas brīdis būs kaut kad uz vasaru. Jo šobrīd visas Eiropas valstis joprojām ir šajā te gandrīz visas ir lielākā vai mazākā mērā šīs pandēmijas varā. Un kamēr nebūs novakcinēts pietiekošs cilvēku skaits, visi šī ierobežojumi būs vairāk vai mazāk jāsaklabā. Tikko tos sāks mīkstināt, atkal atsāksies inficēšanās, atkal slimnīcas būs pārpildīts. Latvija vēl nav pārvarējis to krīzes augstāko punktu. Un skatoties, kāda ir vakcinācijas tempa un pieejamais vakcīnu daudzums, nu, tas nebūs ātrāk kā rudenī. Nu, labi, vasarā varbūt tas vīrus pats pa sevi pierimsies un mazliet varēs kaut ko atvieglot. Bet kamēr nav noņemta šie ierobežojumi, mēs īsti nevaram runāt par kaut kādu nopietnu ekonomikas restartēšanu. Te ir jādomā par to, kā palīdzēt tiem cilvēkiem, kas šobrīd vispār bez ienākumiem paliek. Nu, tā kā visa šī skaistumkopšanas industrija, kā visa turisma sektors, gandrīz viss viesnīcu darbinieki, restorānu darbinieki, kas nedod, teiksim, ēdienus uz mājām nepiegādā. Par tiem ir jautājums šobrīd. Ļoti sarežģīta situācija ir viesmīlībā, un šeit ir jāsaka, ka daudzi cilvēki jau ir atraduši darbu pagājušajā gadā, sākot no maija mēneša, vidēji 5000 cilvēku atrada jaunas darba vietas. Ja? Un tieši daudz no tiem, kas bija viesmīlībā… Jā, es pārtraukšu, jaunas darba vietas vai viņi atrada darbu? Darbu, atrada darbu. Jo citi gāja prom no šīs līdzinējās darbības profesijas, ko viņi... Nevis viesnīcās, bet tie, kas strādāja tur, kur nav darbs, viņi atrada darbu citur, jo daudzās nozarēs pieauga darba roku nepieciešama. Ok, tas ir signāls. Jā, un par to arī uzņēmējs sūdzās, ka nevar atrast strādājošos. Un šis te dīkstāvs pabalsts, kas bija, nu, teiksim, tāds mūsu pirmais know-how, kas varbūt citās Eiropas valstīs nebija, tur bija vairāk subsidētā darba vieta, palīdzēja, un tas ir pierādīts ar datiem, palīdzēja sagalabāt un atgriezties darbā 40 000 strādājošiem, kuri nevis bija spiesti iet uz bezdarbniekiem un tad meklēt šo darbu. Vienīgais, ko mēs joprojām nedzirdējām, ir tie cilvēki, kas izkrīt no šī drošības tīkla, kur nav strādājuši tajos 3 mēnešos un nav bezdarbnieki, nu, kur ir pārtikuši no kaut kādas citas darbības, varbūt arī pelēkajā zonā. Jautājums, kur viņi dabūs sev iztikai līdzi? Jā, ļoti labs jautājums, ministra kungs. Uz sociālo dienestu viņiem jāiet? Tas tieši tā, nu, bet tāpēc arī... Vai tur ir palielināta līdzi? Tur ir palielināta? Vai tur ir tie paši, kas bija parasti normālai situācijai? Tur ir trīskāršoti. Trīskāršot līdzekļu apjoms. Patreizējā situācijā tie ir 150 eiro un 100 par bērnu. Un ja ir ģimene ar diviem bērniem, tie ir 500 eiro mēnesī, kuri nav nevienā uzskaitē, neko nav darījuši savu pašvaldību. Un valsts maksā līdzfinansējumu 50% šai. Bet arī... Nu, pēc mūsu visiem likumiem, tātad pašvaldības arī iesaistās šajā procesā.